Mantojam. O. Ejo. Braucu. Auto. Populārākais ir šāds, te Latvija modelis
Olimpiskās spēlēs. Īpaši olimpiskajā spēlē rūpnīcēji pasūtīts izgatavot vairāk nekā 300 mini autobusiņas, kas būs speciāli pielāgojot dažādu sporta veidu, sporta pārvadāšanai, tiesnešu pārvadāšanai un tā tālāk. Šis konkrētais bija uguns rezerves vārtas un jābrauc pie tādu pašu ātrumu kādas cilvēkas skrēja. 3000 km, viņš tur čunčinās priekšā 15 km stundā. Ļoti lēnā. Ātrā palīdzība. Ātrā palīdzība. Šādi te auto ir žēst. Tad, kad tie šos ražoja, ir aktā ražot nakīstījā rūpi. To rīta, kad viņi pārcēl uz jautomu. Pagaidi. Man liek šurdināji. Mamā. Nu jau šie polkas mums ap zaļo zirgu, kā to viņa runa. Protams, ka plakaņā tu tad ar mēs visu vairs sāku. Palīdzēt viņš Tā,